3 hours later. Let's go, esam beidzot Rīgā. Bro, man tikko durvis iesita, viņš attaisījās, viņš uzreiz taisījās ciet. What the fuck? Let's go, 3 stundu autobusu brauciens ir beidzies. Es dominā, Monsam nopirkt. Jā, ejam, maksimum. Jā, nu, pulkstens ir tāds, ka es jau eju gulēt. Home, sweet home. Labi! Kroči, es atradu šodien tev padomu. Man Čekiņš uzprasīja, kad tu ēd kaut ko saldu un kaut ko tam. Nu, es uzēdu ļoti reti, bet pamatā te kojās strādājot, fokusējoties, es ēdu vienu un to pašu. Un tā ir atslēga, vienkārši atslēga. Ja tu ēd vienu to pašu, tev nav jādomā, ko tu pirks, nav jāizmanto tam spēki. Kad es biju Maksimā, es teicu, ka es nezinu, ko es ēdu, ko es pirkšu, bet man jau galvā ir tas saraksts, ko es vispār ēdu. Man nav augļi, ko es lieku parasti uz auzu pārslām, nopirkšām. Man ir zemsriekš viesti, auzu siri, ir grīķi, rīsi, tie ir jau. Dāršanīši arī ir. Gaļa, gaļa baigi sūdīgi, tur jāizdomā, kurš kā dabūt lētāko. Bet ir, viss ir tā kā sarakstā. Un tā diēta ir ļoti liels akcents uz to, kā tavs prāts strādā, cik optimāli, un, protams, gulēšana un tas, un tāpēc es šodien bišķiņ ātrāk nobeigšu, bet tiešām, ja tev ir iespēja, mēģini izveidot tādu ciešu, stingru režīmu, ko tu ēdi tieši, varbūt samazini tos sastāvdaļas, piemēram, es zinu, man auzu pārslas veidot pumpas, ja? Bet es viņu ēdu, tāpēc, ka es gribu uzbalkot, tas dod nenormāli viegli dabūt kalorijas, un tomēr viņš ir kaut kādā veidā veselīgs arī. Un es to upurēju, ja? Bet es zinu, ka, ja es viņu izslēdzu un ēdu tur dafigā riekšķus vai kaut ko tamlīdzīgi, jā, našķis, ko es dabūju, tas bija Limbažos, izkāpjot uz veikalās, nopirkt datelus un riekšķus. Sāēdos pa daudz viņus. Būs sūdīgāk. Vakar uzēdu pelmeņus, kas ir baltiem miltiem, ko mēs paši uztaisījām viņus. Ja, būs, es zinu tādas lietas, ja, bet es sev atlaišu, piemēram, mājās, atlaišu sev. Tagad es kaut kur ceļoju, jā, es atlaidīšu bišķiņ sev. Bet tagad, ja tu vari izveidot šo ciešāku plānu, ciešāks noskaidro, kur ēdieni tavam ķermenim ļauj būt optimālam, un kas tev ļauj kā budžetā, kas ļauj tev būt labam. Un turies pie tiem. Un tad tev vieglāk būs arī ejot uz veikalu, un tev nebūs jādomā, jā, tas ir boring. Bet tev būs daudz foršāk ēst jaunas lietas, tā, ka tu būsi kaut kādas pasākumas vai kaut kā tamlīdzīgi. Bet ēdiens, jā, izbaudi, un ir savu vietu un laiks tam, bet katru dienu taisīt kaut ko jaunu un vienmēr būt nenormāli garšīgi, ja to var izdarīt, ok. Bet es saku, ka, ja tu vēlies, ja tu gribi izmantot savu laiku, cik vien vari iespējami, atstāj vienu. Tā, ka tev būs pietiekami daudz naudas, tad tu varēsi sūtīt, izveidot sev tur to meal prepping plānu, kurš tev sūta katru dienu. Jā, ok, nekāda problēma. Sākumā, ja tu pats taisīji vēst, vai tev ir iespēja kaut kā manipulēt to visu, uztur tos pamatus un tos saldumus un kaut ko tam līdzīgi. Atļauj sev tagad, opcionāli. Ļoti tādos gadījumos, kad vairs tu neesi savā vidē. Un jā, ja man piedāvā saldējumu pamatā, es viņu atsaku. Ja man tā kā, šis ir ritīgi garšīgs saldējums, pamēģi, es vienkārši pieklājības pēc pamēģināšu, protams, man garšo nenormāli saldējums, man garšo kūkus, man garšo viss, bet
ar gribas spēku vienkārši atturos no tā un gatavs. Jā, man ir arī tā kā savu papildus motivāciju par pumpām un visu tam. Jā. Šodien es tev padoms, ja tu vari, izveido tā kā zemu sastāvdaļu ēdienu receptes, kas tev ir katru dienu, un turies pie tā. Labi, tas būs arī viss, ja tu vēlies, lai es tev palīdzu sastādīt savā dzīvē šo gan ēdienu, ko tu ēd, gan to rutīnu, kā tu vari tikt vairāk uz džimu un uzbūvēt to muskuļu masu, to balku katu, jebko, kas tev ir domāts savu ķermeņu tā kā attīstīšanai fiziskā. Es tev varu palīdzēt, pirmais links aprakstā, tas ir mans coaching plāns, piesakies. Otrais, trešais links aprakstā ir Latviešu izaugsmes cilts, diskusējas WhatsApp grupa, diskusēja katru svētdienu 8 no rīta taisu šo grupas videozonu, ko es šodien arī taisīju. Vienkārši fantastiski sajūta, vienkārši hyped vienkārši pēc viņa jūtās. Tā kā noteikti pievienojies, tu neesi vēl to izdarījis, nospied tu interesēt pogu vai vienkārši pievienojies. Es būšu tik priecīgs 8 no rīta, svētdienā tev satikt, parunāties, saprast, kādi ir tavi mērķi, un mēs izpētīsim kopā, tā kā dabūsim šo atbildības sajūtu visi. Labi, tā kā tas ir viss. Nospied to sarkano podziņu, tev vēl neesmu izdarījis, nospied īkšķi gaisā, aizsūt savam draugam, ja tev liekas, ka viņam varētu šis noderēt, un nāc ar mani izšaujamies caur atmosfērai.